Naktī viņam bija daudz darāmā. Izteiksmīgi izpildītas ārijas no runča operām, skaļi izčaukstināts plastmasas maisiņš un enerģiski patrenkāts zirneklis. Tamdēļ mājiniekiem miegs iznāca pašķidrs. Un kas par to? Viņš taču ir Semanuels. Ģimenes un paziņu lokās saukts arī par Semīti, Miķeli un Moņu. Viņš patiešām ir lielisks kaķis un skatoties uz visiem viņa darbiem vai nedarbiem, viņš vienmēr ir mans misters lieliskais. Ne tikai lielisks, bet arī slavens, pateicoties Lienas fotogrāfijām un sacerētajiem īsajiem stāstiņiem, ko viņa raksta Semanuela vārdā. Stāstus Liena publicē Facebook kaķu mīļotāja grupā Kaķu fotostāsti, kam ir 23 tūkstoši sekotāju. Sanāca tā. Naktī dūšīgi čučēju, līdz brīdim, kad zirneklis stresā man pamurnāja. Izrādās ieradusies kaut kāda veca zirnekļa brūte un piespēlē viņam zirneklēnus. Zirneklis man dievojās, ka tās neesot viņa atvas, taču zirnekliene neganti uzstājot. Gāju risināt šo ļotskaino situāciju. Zirnekliene sāk ar mani lekties. Līdz es viņai piedraudēju ar apēšanu, ja viņa ar saviem knauķiem neliks manam draugam mieru. Lēcienā cirt viņai ar ķepu un nogāzu visas mām šampu un pudeles vannu sistemā. Pāpa bija stāvus augšā un kaut ko sabijies sauca, bet es pat nedzirdēju ko. Zirnekliene sabijusies no manis un šampu un pudelītēm, laipni atteica, lai beidzu trakot, jo laikam būšot sajaukusi durvis un bērniļi pieder kaimiņu zirneklim. Semanuela darbu un nedarbu aprakstos Liena ieviesusi jaunvārdus, kurus lietošanā uzreiz pārņēma daudzi kaķu īpašnieki. Laizām maizītes, zemsegas valstība, mām, pāp un ļotskaina situācija. Mā un pā sākās ar to, kad es ļoti ieklausos mūsu Semanuelā. Kā viņš ņaud, kad viņam ir tonalitāte, kad viņš grib ēst, kad viņš grib kaut ko citu, kad viņš vienkārši aicina gulēt, kad viņam vienkārši gribas daudzīties. Un es ieklausījos, kā tad viņš ņaud. Un tad, kad viņš uzlec pie saviem trauciņiem ēdamajiem, tad viņam ir tāda skaņa, mā, ka viņš ņaud, mā. Un tad, kad mā nedzird, tad viņš atkal pā, jo tas pāp vairāk izklausās tā pā. Un tādēļ tas viss vienkārši, un tad es tā, nu, sapratu, ka, nu, protams, es esmu viņa cilvēks, viņa, nu, var teikt, kaķa mamma, nu, saīsinājumā mā, kā viņš ņaud, un, papir pā, kā viņš ņaud, tas viss vienkārši no viņa valodiņas radās. Ja to tā spēja saklausīt, tad ir interesanti, tad šos jaunvārdus un visas tās izdarības un visu var salikt kopā un tad rodās arī tie stāsti. Ar laizām aizītēm ir tā. Viņam ļoti garšo pastēti. Un mūsu ģimenē pastēti ir ārkārtīgi iecienīti, jo mazajiem cilvēkiem garšo un mums pašiem. Un citreiz vakariņās ar tēju pie televizora. Nu, protams, Semanuels saož, kad ir kaut kas labs. Un vienā brīdī mēs bijām ļoti aizrāvušies ar kādu no, manuprāt, animācijas filmām ar visiem bērniem. Un nemanījām, kad mūsu cienītais kaķis ir uzlecis uz šī paša galda. Un vienkārši sāk laizīt nost pastēti mūsu acu priekšā no mūsu maizītēm. Un arī man izspraucās kaut kā netīšām tas vārds, nu redz, laizām maizītes, un vienkārši tas tā kaut kā aizgāja. Ļotska nāk no manas vecvecmāmas. Es atceros bērnībā, kad sadarīja blēņas kaut kādas, tad viņa tā vienmēr nejauais ļauna, viņa bija ļoti mīlīga, un tad viņa man krātīja roku, dabūsi pa Ļotsku! Un tā man vienreiz izspruka, kad mums Semanuels, es vairs neatceros, ko viņš mums izdarīja, kaut ko apgāza vai kaut kas bija. Un es viņam arī šī tā, tu dabūsi pa Ļotsku. Un kaut kā tā aizgāja, kad es arī Facebookā šo ierakstīju. Un cilvēkiem tik ļoti tas viss iepatikās, kad pielipa. Viņam ļoti patīk gulēt zemsegas. Vienalga, vai ir pieslēgta apkure, vai ir vēs, vai kā, vai ir karsts vasarā, viņš lien pie manīm zemsegas. Un tā, nu tas...
Un kaut kā tā mīļi, ka tajā zemesargas valstībā, nu, viņš kaut ko tur dara. Sanāca tā. Rītā grumā gulēju kā rāms jēriņš un krācu kā lokomotīve mām padusē. Te dzirdu pām nomurminam. Liena beidz krākt. Mām pretī. Tas ir kaķis nēs. Pāps aknosījās uz otriem sāniem un pats sāk krākt. Ko es? Pielivījos zem segas pie viņa kājām un sāku ošņāties. Kas tur lien? Pāp norūc. Tas ir kaķis, mām jau dusmīgākā tonī saka. Tad es nogaidīju un pielavījos pie pāpa auss un gribēju iedziedāt gribu ēst dziesmu. Bet ak tavu neražu. Uznāca šķaudiens un iešķaudīju pāpa tieši ausī. Tad sakoja ārā no gultas. Mām pusmiegā piecēlās sēdz un jau grasījās iet ārā no gultas, bet pāpa sauca ne jau tu kaķis. Tiku izraidīts no gultas, paliku bez agrējām brokstīm un gandrīz vēl dabūju pa ļocku. Kaut kāda ļockaina situācija. Kaķa piedzīvojums Liene sāka pierakstīt Covida epidēmijas laikā. Un uzdūros netiešām kaķu grupai kaķu foto stāsti. Un tad es domāju, nu ko ne, man taču paši ir kaķis, kāpēc lai es viņu nenofotografētu, neieliktu un kaut ko tur tā neuzrakstītu. Sacīts darīts, izdarīju. Un tā tas kaut kā aizgāja, jo katru dienu ieliku viņa foto, ieliku kaut kādu stāstiņu, jo laiks mums bija diezgan, mēs visi ģimene bijām mājās, nu, tā nekur negājām, tad es varēju tā vairāk piedomāt kaut ko un tā. Un tā tas viss pa ķieģelītim vien un aizgāja diezgan tādā plašumā, var teikt. Liene pēc profesijas ir bibliotekas informācijas speciāliste, bet šobrīd visu laiku velta trim dēliem un mājas solim. Viņai patīk rakstīt ne tikai par kaķi, bet arī dzeju. Tas ir viņas hobijs, patīk un viņai sanāk, un es tikai atbalstu, lai cilvēkiem arī tas patīk, izrāda atsaucību. Es arī nesen pievienu, nu cik nu nesen es pievienojos tai kaķu grupai, es esmu tā klusais novērotājs tam visam, un pats es tur neko nepublicēju, var būt kādu komentāru dažkārt ierakstu. Behmaņu ģimenē Semanuels ienāca pirms 11 gadiem. Es pieņemu, ka viņam jau varētu būt 19. Mēs viņu paņemām, ka viņam bija 6 gadi. Kungs spēka gados. Jā, viņam ir 18 plus. Un, protams, viņš jau ir tāds mazliet gausāks, bet priekš viņu vecuma viņš ir vēl ļoti, ļoti enerģisks un interesants. Semanuels ir Kornvolas Reksa šķirnes kaķis. Mēs ar vīru bijām pārvākušies uz dzīvi uz Rīgu, nelielā dzīvoklītī sākām. Vienā tādā jaukā pasēdēšanā vīram kursa biedrene saka, Klau, jūs tāds jauns pāris, jūs negribat kaķīti paņemt pie sevis. Un kaķītis tāds nonācis bēdā, dzīvo laukos, viņš ir šķirnes kaķis, nu, viņam tur īsti nebūs mājas. Vīrs, protams, priecīgs, jā, mēs varētu un tā, un es viņam saku, Egar, nu, tikko sākuši dzīvot kopā, mums pat divāni vēl nav uz matricīšu guļam, un kā kaķis. Kur tu esi ielīdis? Nāc ārā no kartupeļiem. Atbraucā mājās uz mūsu miteklīti, atvēru somu, un tad man izvēlās viens skaists lokains runcis ar saslapinātu astes galu un fiksi iešmauc iekšā skapī. Pilnīgi. Ignorē mani. Un kā jau visiem vīriešiem mīlestība iedzor vēderu, es sapratu, kad jāņem konservu stalkā. Ieliku viņam smalkā tādā bļodiņā, to konservu pieliku pie skapi un gaidīju, nu, kad tad nāks ārā. Viņš iznāca un tā, kā viņš paskatījās uz mani, es sapratu, ka tā ir mīlestība no pirmā acu skatiena. Kaķa stāstos Pāp ir Lienes vīrs. Pāp cēlās uz darbu. Es nedzirdēju, ka viņš klusītēm staigā, lai rīt agrumā nevienu nepamodinātu. Tobrīd biju salda aizrāvies ar ēļas laizīšanu un pannu izšivrēšanu, kad pēkšņi ieslēdzās gaisma un Pāp sarauc suzacis nočukst pie sevis, varētu padomāt, ka nav ko ēst. Es viņam uzņaudēju, varētu padomāt, ka baigi daustas koncerts bļodiņā.
ja jau man ir tāda loma iedalīta, tad nu, es tur viņā dzīvoju. Jā. Daru, kas no manas pienākās, un vai konservas, tad jābrauc pēc konserviem, vai kaut ko, tur kaut ko vēl vajag, tad es esmu tas, kuru dzenu pakaļ. Viņš ir vistiešākais, visliecinieks mūsu ģimenes gaitām, un kā mēs augam un attīstamies, un kā mums mainās viss dzīvē. Un man liekas, viņš varētu vairāk pastāstīt, kas mums dzīvē ir noticis, nekā mēs varam atcerēties. Es piekrītu tam, kad kaķis dod kaut kādu dzīvību ģimenei, un tas bija mūsu pirmais dēls, kaķis, un tā mēs, kad mēs tikko nesen sākām ar sievu kopdzīvi. Ir tevi pie rutīnas pieliek, ir pie kaut kāds pienākumi ir pret to dzīvnieciņu, pret to dvēselīti, un jā, bez kaķa vai bez kāda cita dzīvnieciņa mājās, man liekas, es nevarētu. Tas arī bērniem ir papildus pienākums paskatīties, vai kaķim viss ir satīrīts, vai viss ir kārtībā. Ne tikai mums ar sievu tas ir jādara, tas arī ir puiku pienākums, un tam mums visiem jārūpējas. Un tas arī iemāca par kādu rūpēties, par pienākumu sajūtu, ka tev nav tikai skola, mājas, dators un treniņi, ja? Kad tev ir arī citu pienākumu pret kādu citu dzīvu radību. Adrians, vecākais dēls, mācās skolā, bet abi mazākie iet bērnu dārzā. Visiem trim puikām Semanuels ir gluži vai aukle, jo visi trīs mazie cilvēki, kā teiktu Semanuels, piedzimuši viņa laikā. Mēs esam kopā jau no dzimšanas, kad es piedzimu, viņš bija vienmēr manīm, visu laiku nāca man blakām un gulēja man blakām. Atbalstīja mani, kad man sāpēja vēders, viņš vienmēr nāca. Un tāds sajūta, ka viņš gribēja to, lai man pāriet viss. Un viņš man sargā un ir uzticams kaķis. Viņam tur kompānija ļoti laba. Iet zivī, dažreiz padzer ūdeni. Pie gliemezi baigi viņš tā nelien. Ir līdzis, bet baigi tā nelien pie gliemezi. Vairāk pie zivs tur padzer ūdeni. Tur vēl kaut, pasaigā apkārt. Kaut kas traks. Man ar zivi, zirnekli un miskodi ir jāpalīdz gliemzi mauklēt tās viņa gliemazēnu olas. Vēl nešķiļoties, bet tas brīdis vairs neesot tālu. Miskode pieteikusies par tanti. Zirneklis skraida apkārt tēlodams, kā ucinās gliemzēns savā astoņu kāju šūpulītī. Zivs jau sac ar miega dziesmas, bet man, redziet pūšot, par naktīm jāceļās un šos jāpieskata, lai, redziet gliemezes, varētu izgulēties. Kaut kāds ārprāts te notiek. Visi esam gaidīšanas procesā tik tālu, ka palaidu garām laizām maizīšu vakaru. Čau, mana mīļumiņa. Jā, tev silts? Ko? Tu čuči? Tu čuči? Ko? Neviens vienu mudinājis Lieni stāstus apkopot grāmatā, un tāda visticamāk būs. Tas ir silts mīļumiņi, jā. Nu, jā. Viņš mani šarmē, kad viņš grib konservu. Viņam konservas, man liekas, varētu būt rītā vakarā un vēl pa nakti. Viņš mani šarmē, miedzotās acis, jā, flirtē ar mani, jā, kad ieliec taču to konservu, svaigu, to garšīgo, to dietisko, nē. Man tās ar tās pastētiņas garšo. Un tad, kad es viņam pasaku, ka pietiek tev ir bļodiņā, vai pasaku, kad šodienai pietiks, jā, tev viss, tad viņam pārvēršās tās acis tā kā faraonam tāds iezīmēts dusmīgs, ka viņi neapmierināts, ka tā tad nebūs, jā, tu saki, ka nebūs. Un tad sākās tā ņaudēšana un to acu tas skatiens. Un es ķeru mirkļus. Es ķeru mirkļus, kāds tad viņš tajā dotajā mirklī, kad to stāstiņus pastāstu, kāds viņš arī izskatās, ka viņš to runā. Nav viegli arī notvert tos mirkļus, jā. Bet kaut kā mums abiem diviem sanāk sastrādāties.
Jo viņš ir pieredzis, kad es ņemu telefonu, kad es viņu fotografēju, tad viņš arī iepozē. Citreiz viņam nav garas stāvoklis. Citreiz ir tāda nefotografēšanās diena, bet tad vakarā pie konservu galdiņa, tad jau viņš ir sapratis, ka nu labi. Fotografē mani, bet ieliec man to konservu. Jā.